Šīs tiešām te ir vienas no nozīmīgākajām vēlēšanām pēdējo gadu laikā un galēji labējie cer uz vēsturisku uzvaru. Vēlētāja aptaujas gan īsti neļauj šobrīd nojaust, kāds būs vēlēšanu rezultāts, vai jo vairāk tāpēc, ka ir, kā jau tu minēji, negaidīti liela vēlētāja aktivitāte, pat lielāka nekā bija pirmajā kārtā pirms nedēļas un nav skaidrs, vai tas nāks par labu labējiem vai gluži pretēji. Bet viens cits gan ir skaidrs. Te daudzi ir patiešām nikni uz Francijas prezidentu Emmanuel Macronu, kurš nav spējis izpildīt savu solījumu izglābt Franciju no labējiem, ir sasaucis vēlēšanas pirms pašām olimpiskajām spēlēm ir, un ir uzņēmies milzīgu politisko risku. Un lūk neliels ieskats Francijas politikā. Lūdzu video. Vēlēšanu pirmajā kārtā Marinas Le Penas labējā partija Nacionāla apvienība svinēja uzvaru iegūstot 33% vēlētāju balsu. Taču Francijā ir vienmandātu apgabali, kas nozīmē, šodien vēlēšanu otrajā kārtā no katra apgabala jāievēl viens deputāts. Un te kreisie un centriskie spēki mēģina bloķēties, lai nepieļautu labējā kandidāta uzvaru. Tāpēc vairāk nekā 200 kandidātu paši izstājās no šīs vēlēšanu kārtas. Bet tas arī nozīmē, ka dažviet vēlētājiem ir grūta izvēle starp galēji labējo un galēji kreiso kandidātu. Ja Le Penas partija uzvarēs arī šajā kārtā, tas nozīmē lielas pārmaiņas ne tikai Francijai, bet arī Eiropai. The Rassemblement National is a Russia-friendly party, right? Nacionālā apvienība ir Krievijai draudzīga partija. Viņi mazliet savu pozīciju ir mīkstinājuši, bet viņi ir kritiski attiecībā uz atbalstu Ukrainai uz ieroču sūtīšanu. Šos lēmumus formāli pieņem Makrons kā valsts galva, bet prezidentu, protams, ierobežo budžets. Un budžets sliktākajā gadījumā būs Nacionālās apvienības premjerministra rokās. Pašreizējā situācijā, kad Le Penas partija ir tik tuvu varai kā nekad agrāk, daudz vaino Francijas prezidentu Emmanuel Macronu un viņu pārsteidzīgo risku, sasaucot priekšlaicīgas vēlēšanas. Viņš ļoti iestājās par spēcīgu Eiropas Savienību un spēcīgu Franciju un par abu kopīgu atbalstu Ukrainai. Un tomēr risks, ko viņš tagad ir uzņēmies, neapšaubām mazina gan Francijas, gan Eiropas spēju atbalstīt Ukrainu. Tas ir tas, kas, atklāt sakot, ir tik pārsteidzošs un sarūktinošs šajā Makrona azartspēlē. Eksperti gan rēķina, ka visticamāk kreisiem un centriskajiem bloķējoties, tomēr izdosies mazināt Le Penas uzvaru un viņa neiegūs vairākumu parlamentā. Bet satraukums Francijā valda liels. Es domāju, ka bažas ir diezgan lielas un es pieļauju, ka arī ļoti pamatotas un cilvēki ļoti satraukušies un arī diezgan agresīvi varbūt. Un, jā, tas tāds nebijis moments noteikti. Vēlēšanu rezultātu gaidās, Francijas ielās ir papildus policijas spēki un daudzviet veikalu un banku logiem priekšā ir nostiprinātas skaidu plāksnes, lai pasargātu no iespējamajiem grautiņiem. Iecirkņi te tiks slēgti pēc stundas un vēlēšana rezultāts būs atkarīgs no tā, kā tad vēlētāji būs reaģējuši uz kreiso partiju un arī Makrona partijas aicinājumu. Balsojiet par ko vien gribat, tikai ne par galēji labējiem. Bet nekārtības un protesti te tiek gaidīti jebkurā gadījumā, lai kas arī neuzvarētu. Ielās ir apmēram 30 tūkstoši papildu policisti izgājusi un daudz viet veikalu un banku logiem priekšā ir piestiprinātas skaidu plāksnes. Mēs arī redzam šeit, tikko šobrīd tiek pabeigta Apple veikalu logu pasargāšana, stiprināšana. Un jāteic, ka te Francijā ir pavisam cita noskaņa nekā bija Lielbritānijas vēlēšanās ceturtdien un piektdien, kur varas nodošana notika ļoti ātri organizēti un bez kādiem protestiem. Francijā viss, protams, notiek citādāk.